Atzīmējot 155. gada dienu, kopš Latvijā atklāta pirmā dzelzceļa līnija, Krustpils stacijā norisinājās dzelzceļa transporta līdzekļu parāde. Tās laikā iedzīvotājiem bez maksas bija iespēja gan no ārpuses, gan iekšpuses aplūkot dažādus dzelzceļa transporta līdzekļus, piemēram, manevru lokomotīvi. Tā ir ČME 3 OM lokomotīve, kura tiek izmantota manevru darbiem stacijās un nelieliem pārdzinumiem starp stacijām, svaru un kā arī uzkalnu uzdzīšanā, ja lokomotīve šāda tipa netiek pati galā. Blakus manevru lokomotīvei esošā ir maģistrālā lokomotīve, kas darbojas kopš 1989. Gada, bet ir atjaunota atbilstoši visiem Eiropas Savienības standartiem. Viņa ir uzbūvēta uz vecā tipa lokomotīvas bāzes, bet mēs izmantojam to kā fundamentu veco, ja? Bet visas tehnoloģijas, viss aprīkojums, spēka iekārta pavisam jauna, kur atbilst mūsu Eiropas Savienības prasībām. Lokomotīve ir interesanta ar to, ka jauda un vilcējas spēks ir palielināts, lai pārvadātu smagsvaru vilcienus pa Latvijas teritoriju ar zemākam izmaksām. Drošība dzelzceļā ir prioritāte, ir visgalvenā lieta. Lokomotīve ir jābūt drošai, jo šī lokomotīve strādās uz galvenajiem līnijiem, pārvadājot kravas vilcienus. Bet pa tām pašām sliedām arī brauc pasažieru vilcieni. Tāpat iedzīvotājiem bija iespēja iepazīt vagonus, kādos cilvēki brauc no Rīgas uz Maskavu, varēja paviesoties guļamvagonos, kā arī iebaudīt kādu dzērienu restorānu vagonā. Par muzikālo atmosfēru rūpējās Jēkabpils jauniešu grupa Order, kā arī grupa Dzelzs Vilks. Apmeklētāji pozitīvi vērtē pasākumu, jo interesanti bija gan bērniem, gan pieaugušajiem. Cilvēkiem ir jautri, labi un nekāda vaina, kā saka. Bērni var izklaidēties un tā paskatīties tos vilcienus iekšā, kā izskatās, ka uz Maskavu brauc. Tīri forši. Pirmo reizi biju restorāna vagonā. Nekad nebija bijusi. Kāda iespēja? Jaunajā neiegāju. Kāda iespēja? Kāda iespēja? Redzēju vismaz. Redzēju vismaz. Vismaz labs pasākums. Kā vērtēju tādu iespēju redzēt lokomotīvi no iekšpuses? Ļoti labi vērtēju. Pozitīvi reku jauniekļiem patika. Mēs bijām tikai uz koncertu uz Dzelzs Vilku. Tas bija superīgi. Mēs vairāk neko arī neskatījāmies. Garas rindas. Vagonos nebija? Nebijām, ne. Diemžēl. Lai dzelzceļš Latvijā būtu un veiksmīgi darbotos, nepieciešamas ne tikai sliedes un vilcieni. Galvenais ir cilvēki, darbinieki, kuri ikdienu ar lielu atbildību strādā, lai droši pārvadātu kravas un pasažierus. Fjodors Mihailovs dzelzceļa nozarē strādā jau 16 gadus, bet ar dzelzceļu saistīts jau no bērnības. Vispār tā ir, kas saka, nevis vaļas prieks, bet nu, visa bērni bija piesaistīta ar dzelzceļu arī, jā, tās ģimenes tradīcijas, kas saka, dinestija, jā. Jūsu ikdienas pienākumi kādi galvenie? Nu, pašlaik mani pienākumi ir organizēt šo lokomotīvu ražošanu. Manā darbā ir vairāk elektronika, luksofori, centralizācija un vispār tam līdzīgs. Un šī gada 15. jūnijā man būs trešais gads, kā es strādāju. Darbinieki šobrīd tiek tā kā saīsināti, jo nu, ir nokritušas kravu pārvadājuma daudzums. Cilvēki arī vairs nav tik daudz, darba nav tik daudz, līdz ar to mūsu tā kā lēnām saīsina. Jo pēc tā kā, mūsu mājaslapas datiem gadā maksimums, ko varētu varbūt atlaist, ir 500 darbinieki. Tā kā mūsu kopā ir aptuveni 15 tūkstoši, līdz ar to tas tā kā, nu, nejūtās tik ļoti. Personīgi mani pienākumi, es esmu apsargs uz dzelzceļa tilta. Pār dzelzceļa tiltam ir NATO kravas un tā tālāk dažādas svarīgas kravas apsargājumas. Dzelzceļa līdz ar to arī tilts jau padomju laikos arī bija tik apsargāts. Un tur bija vesela brigāde vai teiksim, rota, apsardzes rota, kas ar ieročiem rokās stāvēja uz tilta tieši. Nu, tagad sistēma ir savādāka, tagad video novērošana, mums tur ir visas malas ar kamerām, un tā, ka viens apsargs sēž pie monitora un vēro notiekošo. Nu, ar ko jācīnās pie tilta, tas ir varbūt vairāk ar makšķernīkiem un bebriem.
Nu, tas ir tie tiešākie pārkāpēji. Nu, varbūt kāda jauniešu kompānija kādreiz atbrauc patusēties, un tad mums jāizrāda vien, ka šeit ir slēgtā zona, kura tika filmēta. Paši darbinieki atzīst, ka dzelzceļš Latvijā gadu gaitā ir attīstījies gan infrastruktūras, gan tehnikas ziņā. Viens no vērienīgākajiem projektiem tika īstenots pavisam nesen. Pērni tika atklāts jaunuzbūvētais sliežu ceļš posmā Skrīveri – Krustpils. Sandra Paigļkāne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.